Tas ir Ilze! Wasabi! Mums ir tāds prieks jūs visus redzēt. Mums ir tik daudz, ko jums pastāstīt, bet par vispēc kārt. Daudz mums saka, kad mēs tikai gurķojamies. Mēs sakaunējāmies bišķi. Jā, un mēs beigās nolēmām, kad mums ir jāatrod darbs. Kultāk džāk. Mēs nolēmām atrast īstu darbu. Izrādās, ka tos darbus mēs tik viegli nav atrast, vai zinies? Jā, mēs išvīkājām visu krušķērs, visu krušķērs, visu avīzes. Visu portāls, visu avīzes, dzeltenā presa. Kāpēc varētu būt it kā grūti atrast to darbu, ja tu ir baigās prasības? Mēs gan esam tādi pietatīgi čā. Jā, mums nav nekādas baigās prasības. Mums pareizāk būtu teikt, ka mums ir tādi mazi. Varētu sākt ar to, ka pa brīvi ir ūdens, pusdienas, ētolāns. Principā viss varētu būt par brīvi. Mēs sākumā domājam, ka nevajadzētu iespringt ar baigi ilgo darba laiku. Nu, tur var būt tās nu, pāris stundas. Nav ko pārcensties. 20 minūtes būs ok. Un daudz pusdienu laiku. Yes. Mēs izmēģinām pilnīgi visu, ko es mēģināju būt armoņika spēlētājs. Es mēģināju būt krāsotājs. Kā no gurķa dabūt banānu? Very easily. Nebaidamies nosmērēt rokas. Viņš mēģināja tur... Badminton treneris! Dargā jaunatne! Sports nav tikai jūsu fizisks ķermeņu vingrināšana. Tas ir darbs arī ar prātu. Zē, lūk tev raketi. Un tā nav raķete, bet tu vari būt raķete. Nāciet pie mans badminton klubiņā. Tad mēs kaut kur dzirdējām, ka vajadzētu darīt to, kas tev patīk. Tā no sirds. Gau galā tas show biznesis, mēs sapratām, ka tomēr ir tā mūsu štēle. Jā, tas mums kaut kā pat. Ooooo! Mēs jau domājam un mēs nolēmām, ka mēs būsim YouTube! Visi spiež like, visi šēro, subscribe. Vienkārši ģeniāli. Lūdzu. Z un Z. Vispār kopumā ērtāk būs, ja jūs piespiedīsiet subscribe pogu un like. Tā ir lejā un like. Subscribe un like. Tad jūs varēsiet sekot visiem mūsu video. Nenokvēsiet nākamos, būs paši pirmie, kas redz. Mēs katru nedēļu liksim... Es domāju, ka vienu noteikti. Vienu video stabilu. Tas tāds stabil. Pirmā lieta, ko mēs, kas būs mums nākamajā video? Lieta, kas ir pirmā, kas nāk prātā par YouTuberiem. Boxings! Jā, tā ir vistrendīgākā lieta šobrīd YouTube'ā visi ar to nodarbojās. Like, what? Mums daudz kas ir fizikli reāli garāžā. Jā, mums vispār ir pienākus ziem ārā, jūs jau redzējāt pa logu un tur var slidināties un pa kalniņiem. Labāk nekļūs, jā. Mums vajag garāžā vienkārši atbrīvot vietu šim fancy busam. Mēs nestīsimies pirms tam iekšā, kas ir tās kastēs, pārsteigsim paši sev, jūs, mūsu un vēl. Es vienkārši parasts kartonu kastes. Mēs sajaucam arī paši savus kastes, kurš ir kuram. Pilnīgi nopietni spiežam subscribe, tiekamies jaunajā video. Un, ko mēs nobeigumā? Kāda romantiska melodija. Peace out.